Re! Viss ēters ir te! Šogad jau 122. Dzimšanas dienu piedzīvo Jāzepa Vītola vārdā nosauktā Latvijas mūzikas akadēmija, skatītājiem sagatavojot krāšņu koncertu Akadēmijas orķestrim 100. Vēstures avoti liecina, ka akadēmijas toreiz konservatorijas orķestra pirmais koncerts noticis 1921. Gada 12. Decembrī. Savulaik augstskolas rektors Jāzeps Vītols ar lepnumu savās vēstulēs rakstījis, ka pianists un komponists Arturs Šnābels, kā arī vācu komponists un diriģents Max von Schillings, liecinājuši, ka tāds studentu orķestrs kā Rīgā nav pat daudzās vācu konservatorijās. Mūzikas augstskola bez orķestra vispār nav iedomājama, jo orķestrs noteikti ir šīs augstskolas sirds, kur satek kopā tik daudz dažādas lietas, tik daudz dažādi instrumenti, diriģēšanas prasme, kopdarbība muzikāli. Tā kā es domāju, ka Jāzepam Vītolam tas bija pilnīgi skaidrs, ka tieši caur orķestra muzicēšanu veidojas tās kvalitātes, kas stiprina ne tikai mūzikas dzīvi, bet tas sacīt arī vispār visu sabiedrību. 100. Jubilejas svinību koncertā orķestris parādījās dažādos veidolos. Kopā ar orķestri muzicēja dažādu žanru solisti, bet pie diriģenta pulces stājās teju vai visi mūzikas akadēmijas orķestra diriģēšanas katedras mācību spēki. Imants Resnis, Viesturs Gailis, Andris Vecumnieks, Māra Lemkena, Jānis Pūriņš un Kaspars Ādamsons. Šī jubilejas koncerta programma bija raksturu un stilistiskā ziņā dažāda. Es gribētu teikt, ka arī pats mūzikas akadēmijas simfoniskais orķestrs ir ļoti dažāds. Mums visus, arī dzen mani, vieno tāda jauneklīga dzirksts, drosme eksperimentēt, spēja ar tādu lielu enerģijas lādiņu un drošu sirdi doties pretī, īstenībā arī dzen dažbīt nezināmajiem. Viņiem ir jāspēlē dažādu repertuāru mācību procesā. Mēs esam Latvijas mūzikas akadēmija, mēs gatavojam kadrus Nacionālajai operai, mēs gatavojam Nacionālajam simfoniskajam orķestram un citiem orķestriem. Mēs varam gatavot Berlīnas filharmonikiem. Tā ir vienotības sajūta, kas šobrīd mūsu grūtajā situācijā ļoti pietrūkst īstenībā. Un, man ļoti patīk spēlēt kopā ar kolēģiem. Diemžēl neredzot smaidus, bet skatoties acīs, to tepat var saprast un sajūst. Man liekas, ka viņi ir jūtīgs orķestrs, viņi tiešām muzicē ļoti, ļoti skaisti. Man liekas, ka ļoti tīra intonācija un patiesībā katrs mākslinieks orķestrī ir tiešām ļoti, ļoti augstas kvalitātes mūziķis. Tuvojoties Jāzepa Vītola 160. Gadskārtē, ar Valsts kultūra kapitāla fonda atbalstu restaurēta viņa privātā birojas sekretārs, kas ilgstoši kalpojas Vītoliem rakstu darbu un korespondences vajadzībām viņu Rīgas dzīvoklī. Šis sekretārs ir izgatavots no oša koka ar melnalkšņa iekšpusēm. Iekšpusē ir daudz slepenas atvilknītes, un mēs atradām arī, pieņemsim, tādu lietu kā Vītola rengena uzņēmums. Un arī šīs trīs zvaigžņu apbalvojuma futlāra kastītes. Vītola sekretārs šobrīd aplūkojams Mūzikas akadēmijas vestibilā, bet pēc tam glabāsies Jāzepa Vītola piemiņas istabā. Aneta Lesīte, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.